Re! Viss ēters ir te! Tuvojoties vasaras saulgriežu laikam, Latvijas Leļļu teātris rada unikālu tautā iemīļotās Rudolfa Blaumeņa lugas Skrodardienas Silmačos skatuves versiju tieši Rīgas Latviešu biedrības nama lielajai zālē. Izrādes pamatā ir 15 gadus senais iestudējums, pirmo reizi Latvijas Leļļu teātri vēsturē dodot iespēju ieskatīties aiz šīrmja. Mēs ņemam diezgan daudz līdzi, kā mantojumu no tā iestudējuma, bet patiesībā šis ir absolūti jauns iestudējums, jo ļoti daudz kas mainās un tā kā būs jautri. Tas būs viens teins vakars! Būs arī Leļļu ainas, jo es esmu Leļļu teātra fani un man patīk Leļļas, jā. Un līdz ar to es arī atstāju klasiskās vērtības, kas nav citur, ar ko mēs atšķiramies. Kā jau Leļļu teātrī, katram Skrodardienas Silmačos varonim ar humoru piemeklēts atbilstošākais dzīvnieks. Mākslinieces Ilzes Vītoliņas radītās lēlas saglabājušās no pirmā iestudējuma Kārļa Jauškā režijā. Šis ir no paša pirmā iestudējuma, kuru veidoja arī Kārļa Sauškāpas kā režisors. Tur ļoti interesanti daži tie citāti par tēliem. Jo mēs viņus pārveidojām par dzīvniekiem un daudz viņus izpilktinājām viņu dzīvnieciskās tās rakstura īpašības. Tā kā es spēlēju Rūdi, tad man bija rakstīts, ka nāk modernais laikmets un man ir jāiet un tiem lauķiem jāparāda, kā ir pareizi jādzīvo. Es esmu Ieviņa, jā, bet es nevaru nekādā veidā atsaukties uz šo Auškā variantu, tāpēc ka es esmu tikko ienākusi teātrī un tagad šī ir pirmā reize, kad es spēlēju Skrodardienas. Ieviņa šajā iestudējumā kā dzīvnieks viņa ir kā ziņa. Un man liekas, ka ja viņai arī ir, tas viņa ir tāds stūrgalvīgs pusaudzis. Neklausās to, ko viņai saka vecāki, viņa ir bišķiņi izlutināti, viņa grib vienkārši priecāties un dzīvot. Tas ir interesants, es teiktu, formas eksperiments. Man ir Lelle, Kārlens, kurš ir kumeļš jaunais. Kaktieris mēģināšu gan sevi uztaisīt kā Lelle. Kaut kādām kustībām arī, gan arī tās dzīvnieciskās izpausmes, gan arī, protams, nospēlēt pašu stāstu. Un tad skatītājs, es domāju, viņam būs ļoti interesanti vērot visus, tos, cik mēs esam 14-15 aktieri. Katram ir sava Lelle, līdzības, dažādības, tas tāds ļoti krāšņs pasākums. Atjaunoto Skrodardienas Silmačos pirmizrādi Leļļu teātrī gaidāma nākamnedēļ, 15. jūnijā. Aneta Lesīte, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.